Jaunākā SKDS aptauja rāda, ka 26% Latvijas vēlētāji joprojām nezina, par ko balsos rudenī gaidāmajās saimas vēlēšanās, bet 16,5% apgalvo, ka šajās vēlēšanās nepiedalīsies. Arī tie, kas piedalās, nereti atzīst, ka no savas līdzdalības neredz jēgu. Tādēļ šodien, starptautiskajā vēlēšana dienā, Latvijā tika rīkot diskusija, lai atgādinātu, ka brīvas un demokrātiskas vēlēšanas ir vērtība, kuras dotās iespējas jānovērtē un atbildīgi jāizmanto. Turpināja Kīnce. Pēc SKDS datiem 66% vēlētāju atzīst, ka pati balsošana ir viegla un saprotama. Bet pēc ievēlēšanas vēlētāju ceļš līdz saimas deputātam pēkšņi ir ļoti tāls. 75% saimas vēlētāju atzīst, ka jūt attālinātu kontaktu ar deputātu, tikai 5% kontakts esot tūs. Tas, ko saka mūsu aptaujātie vēlētāji, lielā mērā atbilst tam, ko aptaujās secina sociologi. Katru reizi piedalāties? Katru reizi. Kāpēc tas jādara? Tāpēc mums jābūt atbildīgiem savu valsti. Mēs redzam kandidātus, mēs varam izvēlēt, viņi dot mums viņas programmas. Nu, kāpēc jāpiedalās? Lai mēs izvēlēt labākos valsts vīrus. Un izdodas? Nu, pagaidām neļoti. bet ceru, ka tauta nāks pie prāta. Nekas nemainās. Kā varbūt kaut kāda jēga īstenībā. Bet vienalga iesiet uz vēlēšanā. Jā. Aktivitāte vai tās trūkums vienkārši liecina par noskaņojumu sabiedrībā, skaidro politologs. Lielākais izaicinājums ir seriālu, sociālo tīklu laikmetā padarīt vēlēšanas par izklaidējušu procesu. Lai viņš būtu interesants, lai viņam būtu izaicinājumi, lai viņam būtu intriga. Jo tikai tad, kad ir intriga, tad cilvēkam sākās interese. Un tad, kad viņš sāk interesēties, tad viņš sāk pieņemt jau lēmumus vai piedalīties, par ko balsot. Kamēr nav intrigas, ja visi ir mierīgi, visi ir labi un politiķi neko nedara, lai šo intrigu radītu, tad ir zema līdzdalība un tad ir viedoklis, ka mēs neko nevaram mainīt. Savukārt jautājumā par balsu pirkšanu, kas pavada katras vēlēšanas Latvijā, ir jārīkojas uzreiz. Nauda vienmēr liem pie varas. Un balsošana jāsarīko tā, lai naudai būtu mazāk iespējas izkropļot vēlētāju gribu. Vēlētājiem ir jāsaprot, ka pēc tam sūdzēties ir maz jēgas, jo vienalga, ko un kā mēģinās pārreikināt, nevar tik un tā vairāk godīgi un nesanāks. Tā kā, ja kāds pārkāpums mana, tie jānovērš uzreiz. Eiropas cilvēktiesību tiesā šobrīd nav nevienas lietas, kas būtu saistīts ar vēlēšanām Latvijā, lai gan tur skatīt jautājumu gan par valodas līmeni kandidātam, gan bijušo VDK darbinieku tiesībām kandidēt un 5% barjeru, kas jāpārvar. Tā esot pārāk augsta, kas nozīmē, ka mazām partijām nav iespējams nokļūt likumdevējā, uz ko cilvēktiesību tiesa atbildēja, ka vēlēšanas sistēmas izvēle ir valsts rīcības brīvības ietvaros, un ka jebkurā vēlēšanas sistēmā būs tās osmās pazudušās balses, kas svarīgākais ir, vai sistēma kopumā ļauj vēlētājiem paust savu gribu, un ECT ieskatā Latvijas sistēma ļauj. Šo vēlēšanu lielākais izaicinājums būs Satversmes tiesas atbilde Taķenai Ždanokai. Viņa apstrīdējusi vēlēšanu tiesību ierobežojumus padomju komunistu aktīvistiem. Savā laikā Taķena Ždanoka jau bija arī vērsies Eiropas cilvēktiesību tiesā tieši par šo pašu ierobežojumu. Un toreiz cilvēktiesību tiesa pateica, ka Latvijas vēsturiskajos un politiskajos apstākļos šāds ierobežojums ir uzskatāms par samērīgu. Tāpat laikā cilvēktiesību tiesa un pirms tam arī Latvijas Satversmes tiesa bija teikusi tādu norādījumu, ka likumdevējiem pēc laika šie ierobežojumi ir jāpārskata, lai pārliecinātos, ka tie joprojām ir nepieciešami. Un tad no šogad būs tas mirklis, kad Satversmes tiesa varēs vērtēt, vai likumdevējs pirmkārt ir izpildījis uzdevumu pārskatīt un vai pietiekami pamatojas, kādēļ šie ierobežojumi joprojām ir nepieciešami. Starptautisko vēlēšanu dienu Latvijā atzīmē 13. Gadu, bet 13. Saeimas vēlēšanas notiks 6. Oktobrī. Aiki Inci Voržabickis, Latvijas televīzija.